Re! Viss ēters ir te! Pēc ilgstošiem pandēmijas ierobežojumiem vairāku gadu garumā Dzintaru koncertzālē beidzot varēja sanākt pilna skatītāju zāli. Vasaras sezonas atklāšanas koncertā Latvijas Radio Big Band izpildījumā izskanēja Raimonda Paula un Gunāra Rozenberga kompozīcijas jaunos aranžējumos. Savukārt džēza, blūza un soul mūzikas intonācijas savienojās amerikāņu dziedātājs Čaina Smozes spēcīgajā balsī. Es jūtos brīva, es jūtos atbrīvot, es jūtos kā cilvēks, kuram ir atļauts darīt to, kas viņam patīk, un dalīties šajā mūzikas mīlestībā ar šo brīnišķīgo publiku. Spēlēt kopā ar Latvijas Radio Big Band ir liels gods. Kā jau minēju, viņi varēja uzaicināt, ko vien vēlējās, un viņi uzaicināja mani. Koncertu otrajā daļā uz skatuves kopā ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestru un Latvijas Radio Big Bandu kāpa arī maestro Raimonds Pauls. Līdzās populārām un zināmām maestro kompozīcijām izskanēja arī Maikla Džeksona, Stinga, Quincy Jones, dziesmas Intera Busuļu un Grētas Grantiņas izpildījumā. Paldies Dievam, kaut kas sākās, mēs atzimstam atkal lēnā garā, kā es tālāk, es nezinu, nu, būtu jau labi, nu, Dzintari, te vienmēr būtu jābūt katru vakaru labiem koncertiem, labiem māksliniekiem, viesmāksliniekiem. Nu, kāda no viņa mums būs tagad, tāda viņa būs, bet nu tad spēles vietējiem. Lai labs laiciņš. Lai nav vēju un negaisu laikā, kad notiek koncerti un citas vai ne, aktivitātes šeit. Un lai radošs gars, mūzika un galvenais miers šajos laikos nu, cilvēku prātos. Es novēlēju būt pēc iespējas krāsaināk un radošāk cilvēku šeit uzstātos, lai tiem cilvēkiem, kas šeit nāk, būtu pēc iespējas vairāk ko izbaudīt. Tā ir tāda dvēseliska atgriešanās. Mēs atgriežamies koncertzālēs ar divu tik lielu prieku. Klausamies, izbaudām un tās lietas, kas varbūt mums ir kaitinājuši līdz šim, tās mēs jau sākam aizmirst un novērtēt tiešām šo iespēju un izbaudīt. Uz tikšanos citos koncertzāles vasaras pasākumos cer arī Līga Gaigala un Aigars Kovaļevskis Latvijas televīzija.